Re, viss ēters ir te! Ziemas sezona, kā jau Gusts minēja, Naujas kalniem jau ir praktiski klāt, un nākamdaļ sāksies pasaules kausa sezona. Biatlonā varam šeit palūkoties 9 dienas, 6 stundas, 23 minūtes un 48 sekundes. Ešterzundā sāksies ar pirmo posmu Zviedrijā, arī otrais posms Zviedrijā. Un arī pēc neilga brīža jau olimpiskās spēles februārī, tā kā viss gana jau drīz sāksies un lielais ritiens būs iegriezts. Tāpēc esam sazvanījuši Latvijas labāko biatlonisti Baibu Bendiku, kuru šobrīd aizvada treniņu posmu vēl pēdējo Itālijā. Un agrā rīta stundā ir atvēlējis laiku, lai mums pieslēgtos šeit Zaķisalā Latvijā. Labs rīts, Baiba! Labrīt! Tās gan varbūt piecīgs sveiciens, ņemot vērā, ka varbūt jau sezona sākas. Kur tu varbūt rodi šo apņēmību, lai ar enerģiju iestartētu jaunajā olimpiskajā sezonā? Nu, jā, zinot, ka ar olimpiādu laikam motivācija lieka nav jāmeklē. Un, jā, biatlonā un cevišķi man ir tā, ka sacensības vienmēr tu gaidi kā svētkus. Tā, ka, jā, ir prieks, ka sezona sāksies. Kur tu šobrīd atrodies? Es pieteicu, ka tu esi Itālijā, bet kas ir tā pa vietu un kāds varbūt treniņu process šobrīd tur notiek? Jā, iepriekš biju nometnē Zviedrijā un tagad uz 10 dienām atlidoju uz Liviņu. Nedaudz nosacīti pabaudīt ziemu, jo tā ir pieejami garie apļi. Tagad man 5 dienas ir nedaudz vieglākā režīmā, nedaudz ir jāatjaunojās pēc iepriekšējiem treniņiem, jāsakārto visas kaut kādas varbūt mazās problēmiņas, kas ir savākušās, lai muskuļi atjaunojās. Un tad jā, vēl pēdējie jaudīgie treniņi, un tad jau jālidoju apakaļ un sākšu startēt Zviedrijā. Redzējām arī Zviedrijā tevi startējam, tās varbūt bija kombinētās sacensības, jo arī varbūt cits formāts. Kā tu pat vērtē varbūt šo sagatavošanās posmu kopumā ar treniņu procesu, kas ir ieguldīts jau līdz šim brīdim? Es domāju, ka mēs esam patrenējušies pirmkārt jau ļoti daudz, vēl vairāk nekā iepriekšējās sezonas. Un, jā, gan kvalitatīvi, gan visas kalnu nometnes ir aizvadīts. Tā ka es domāju, ka jā, sagatavošanās posmas tiešām ir bijis labs. Un pēc sajūtām vasarā tiešām jūtusies fiziski ļoti labi. Mums parastajiem mirstīgajiem, ja tā var teikt, jaunais gads ir tā skaita, ka ir tās apņemšanās, ko mēs darīsim jaunajā gadā. Kas bija tava apņemšanās pirms jaunās sezonas? Pirmkārt jau droši vien mēģināt uzlabot šaušanu un iesākt sezonu no maksimāli labas pozīcijas ar pārliecību un jā, ar domu, ka viss ir principā 100% izdarīts. Biatlonā laikam nevaram nerunāt par šaušanu, un sezonas izskaņā arī bija šī komponente, ko tu arī pati minēji, būs jāvelta tam lielāku uzmanību, jo tieši šautavē bieži vien izšķirās medaļa vai nedaudz tā pozīcija zemāk. Kādu progresu tu redzi šajā starpsezonā? Pavasarī jā, mēs veicām diezgan daudz izmaiņas, pamainīgi gan šautenē nedaudz dažādas detaļas, regulējums, arī pozīcija, līdz ar to nemuloša vasara nebija viegla un bieži bija tā, ka tiešām negāja tik labi, kā gribētos, bet tagad uz rudens pusi pēc tām visām treniņu stundām, kas ir pavadīts šautuvē, jau sāka parādīties vairāk pozitīvās iezīmes un stabilitāte, un tagad Zviedrijā arī pirmajā sprintā izšāva nulu, tā ka es domāju, tagad atliek tikai, ja tas vairāk ticamāk būs no pašas atkarīgs, cik ļoti pārliecinoši es pieiešu startam, jo šaut labi es varu un tagad tiešām pozīcija un viss liekas ļoti ērt un labi. Jau otro sezonu esam Covid apstākļos arī sportā, augstlīmeņa sportā. Kādu sagaidi, kāda būs šī sezona, cik varbūt jau ir izdevies no pagājušās sezonas jau pielāgoties, ka nu, ir ierobežojumi un arī tas kaut kādā mērā ietekmē tavu ikdienu? Šogad es domāju, ka varbūt būs nedaudz vienkāršāk, jo burbulī nebūs, principā, nebūs jātaisa vakcinētiem testi. Līdz ar to varbūt tā ikdiena būs nedaudz vienkāršāk un pie pārējā, jo principā ir pierasts, ka visur ir
Jāvelk maskas un ir savu, visi, protams, distance un vispārējais, un ka mēs dzīvojam atsevišķi burbulī un varbūt nekur lieki apkārt nestaigājam, bet pie tā jau ir pierasts un prieks, ka kaut ne 100% pilnā apjomā, bet tomēr atgriezīsies skatītāji, tā ka solīts apakaļ jau ierastajā biatlonā ar lielu līdzjūtē daudzumu būs. Prieks dzirdēt, ka šīs tendences ir uz labo pusi. Mēs esam valsts svētku nedēļā. Tu bieži atrodies gada laikā ārpus Latvijas. Kāds varbūt tev pašai ir novēlējums Latvijas iedzīvotājiem, biatlona sekotājiem šajā svētku laikā? Rītdien 18. novembris, tev diemžēl būs ārpus Latvijas, bet tomēr. Jā, galvenais jau noteikti ir saglabāt to pozitīvismu un varbūt, jā, uztvert dzīvi vienkārši un jā, baudīt savu ikdienu un censties būt pašam laimīgam un nepievērst varbūt tik daudz uzmanību sīkumiem un varbūt visām negatīviem lietām. Lielas paldies, Baiba, lai tad nākamnedēļ, kad jau iestartēs pasaules kausa sezonu Zviedrijā, izdodas olimpisko sezonu iesākt, kā pašai pēc plāna rita, lai jau februārī Pekinā jau būtu viss optimālajā formā, kā pat arī esi iecerējis. Paldies. Paldies tev, ka pievienojies tik agrā rīta stundā no Itālijas.